No ko šodienas epizodē mēs esam atkal pagalmā, un kā jūs redzat, ir traktors, jē! Tas ir superīgi. Piešēpoš džampus, uztaisīs bišķi lielāku nosēdienu šito pirmo, ceturto, nu trešo. Pieraksim sākumā, pamēģināsim pierakt sānu augstāk, lai šeit ir augstāks, foršāks. Tad jau dosimies tālāk un arī taisīsim mazo dirt līniju. Nu kaut kā tā man te iet. Esmu jau kaut cik piešāvies pie traktoriņa. Aiziet otrā diena rakšanas darbos. Šodien mums no rīta ir kārtīgi nolīs, zemīte ir samitrināta. Manuprāt, tas ir izcili priekš tā, kas man šodien jāveic. Tagad man ir plāns. Vakar jau sadomāju, ko vajadzēs darīt. Forši, ka vakar jau paņemēģināju un ietstēju visu. Kā kur kas kā darbojās. Wow! Mums ir ļoti slidens šodien. Viss ir glumšs. Jā, tagad man plāns ir vajadzētu vispār smuki noņert nos no turienes to zālāju, jo pie zālājiem šīs neturēsies viss. Skatīsies, kāds vispār viss beigās man izvērtīsies. Un tagad ir doma, ka viss šitais kalniņš jāsabar te apakšā un jāpiebar tas viss stūris pilns. Šī daļa no šeienes. Tā, šitais viss jāpiepilda līdz augšai, tur tāds pilns, lai sanāk pa 20-30 cm augstāk šitās spicīti beigās, sanāk viņa tāda augstāka būs. Varēs likt tālāk augstāk. Lēcam iekšā traktorā! Jā, šādi mums izskatās tagad pēc nelielas ķībeles, kā aizmirs ieslēgt time-lapsu. Jā, mums sanāca šitā uzbūvēt visu. Pagadām izrakām sānus vairāk dziļākus un salikām veseli kaut kādas 20-30 ceņus klāt visam klāt. Viņš ir garāks, tagad palīdz zemāks. Vai labi, vēl bišķi jāpiešēpo, jāpārtaisa pamtrakā pumpa, tā. Redzat. Tur būs tagad tāds viens lielāks, un tad aizies būs ritīgi nice džampīši jauni, mazāki, lielāki. Tā kā lecam iekšā kaut tēmums, jāatgriežās tikpat, kur vakar beidzu.
izrakam kikeri. Un celsim ārā. Tad mēs varam redzēt kārtējo miskasti. Jā, labais, ne? Viss te ir, viņš nekur nepazūd. Iesim apgaitā, apskatīsimies, kā stīka sārakts šajās divās dienās ar traktoru, ar piecsonīgu traktoru pagalmā, ekskavātors, viss tā kā vajag, viss notikās superīgi. Milzīgs paldies Mind Workshopiem par traktoru. Vienkārši, viņi ir paši labākie, pie viņiem var griezties, pie tev vajag uzmetienus un visu kaut ko tādu izveidot. Viņiem var jautāt, viņi tev var palīdzēt. Tātad, šeit mums ir pirmā. Divi roller vietā mums tagad ir galdiņš, maziņš stepapiņš, kur mēs rolojam iekšā uz pirmo galdiņu. Nē, tas jau īstenībā ir otrais galds. Tādi mums ir divi jaunumi. Otrā pusē, kur bija divi mazie, tagad ir viens lielais. Diezgan forši tika padziļināts viss šis ieskrējiens līdz uzmetienam. Lai dabūtu zemi tur. Un ejam tālāk skatīties, kas tika sadarīts šeit. Mums ir smoki. Labi izmēri. Ar lielu rolleru blakus te. Kur tālāk ir shark fins. Šeit tika izrakts gan dziļāk tur. Visa šī daļa tika izrakta dziļāk pa 20-30 cm. Zeme tika salikta klāt šeit nosēdienā. Šīs nosēdienas tagad ir, es teiktu, vismaz divēs, uz viņu augšā skatoties ir tāds ko pamēģinās vispār uzskriet augšā, kā tur ir. Un ja mēs pasipamies uz šo uzmetienu, viņš arī ir palicis vēl krietni augstāks. Nu ko, mēģinām uzskriet augšā. Un es esmu augšā. Labinieks. Kā mums ir. Un arī tika pietaisīts tas nosēdiens augstāks, kaut kā 20-30-40 cm augstāks nosēdiens sanāk. Un tagad cenams, kas viņi būs lielāks ātrums un varēs lekt augstāk un tālāk kā jebkādu. Un ceturtajā man nokritis virso koks, ko vajadzēs apzāģēt. Tā kā ķeršos klāt pie pirmā jumpīša šeipošanas, viņam ir jāsastais uzmetiens, vispār fine shapes ir, bet esmu ļoti apmierināts ar savu traktoru skillu. Ja mēs varam apsīties šo pie šeit po to nosēdienu, tad visi plusmīnes izrīdz tikai ar traktoru.
No, tas tik bija build-ups, ne? Diezgan rosīgi vispār, un slidzoši maz jāiegulda darbs, lai viņi iztītos. Bet nu, šeit pot vēl varētu daudz un dikti. Uzspied laiku, subscribe-o, ņemt komentāru, vai tu ar vēlēto savu traktoru, to var mierīgi rakstīt. Un tiekamies nākamreiz, kad es turpināšu vispārējo šeipotu.